jāsaka atzīmē, tad tas varētu būt 6, varbūt 7. Nav nu jau kā tradīcija, kad pirmo periodu atbraucot uz Liepāju sākam ļoti vāji. Nav ātruma, nav asuma, visur kavējam pretiniekam, ļaujam ļoti brīvi rīkoties un iekrājot trīs vārdu pārsvaru pretiniekam, varbūt bišķi atslēdz arī kaut kur nostrādāja tāds drošības sindroms un nedaudz nomet arī savus apgriezienus, bet raziņā mēs noteikti gribējām tik atpakaļ spēlē un darījām to pa visiem 100, varbūt pa 110 un tas prasīja ļoti daudz enerģijas, kas beigās noteikti galotnē pietrūka, jo mēs bijām pārņēmuši spēli otrajā periodā un trešajā sākumā, tad trešajā beigas jau tas viss jau bija līdzīgi un, nu, kā pašredzējāt, viena veiksmīga epizode vienai komandai un spēles liktenis izšķirts. Otrajā trešdaļā iznāca pavisam citu pārgāju laukumā. Kas bija tie galvenie atslēgas akmeņi, kas spēja laust to sākotnējo cīņas ritējumu? Tā grūti pateikt, kas ir tas pamatā. Kaut kur pārliecību par to, ka mēs spējam visu spēles garumā noturēt tādu augstu tempu. Līdz ar to varbūt kaut kur, nezinu, rezerves turam iekšā, kaut kur bešiņi saudzējam sevi, gribam pasīvāk nospēlēt. Un tad, kad smeļās ūdens mutē un kad īsti vairs nav ko zaudēt, tad sākam likt ārā visu savu spējas, ko varam, cik esam fiziski gatavi un aktīvi. Un tas kaut kur, jā. Nu, protams, arī pirmajā periodā izdarījām secinājumus, kas mums nesanāk un kur ir tās vājās kuršu vietas. Un tās mēs atradām ļoti ātri un ļoti labi realizējām un bija jārealizē vēl tajā brīdī, kad izlīdzinām rezultātu. Mēs, manuprāt, vēl varējām vismaz trīs labas epizodes noslēgt, bet meistarība pietrūka, pievīlvēja, neizdarījām. Līdz ar to kurši nedaudz izdarīja savus secinājumus, sāka nedaudz savādāk spēli veidot, kur mēs vairs netikām tik labi brīvi pie tiem momentiem. Un, nu, jā, un tad tā spēle aizgāja līdzīgi. Kā jau pirms tam teicu, pēdējie momenti trešajā periodā nu, tikpat labi vienai komandai, otrai, bet šoreiz meistarīgāk izrādījās kurš. Mārtiņš Krūms, lūdzu jūsu vērtējums par šodienas spēli. Nu, diezgan ir jāpiekrīt Ringusam un no katrā trešdaļā. Katra komanda bija ar tādu diezgan iespaidīgu pārsvaru un runājam par pirmo trešdaļu. Es domāju, ka ne tikai momenta realizācija, ja, bet arī vispār pēc momentiem un pēc tādas aktivitātes noteikti mēs bijām mazliet dzīvāki, kā saka. Un tiešām realizējām to spēles plānu, ko mēs gribējām, gan uzbrukumā, gan aizsardzībā. Par otro trešdaļu un pašu sākumu. Nu, tā bija noteikti cita pārgauja, kuriem sāka degt acis, kuri vēlējās atsisties rezultātā, un viņiem tas bišķiņ arī rezultāts noteikti arī spieda. Arī bija kaut kādas nianses noteikti pamainītas, jo tiešām diezgan daudz kritām iekšā. Un varbūt paša spēle sākām spēlēt arī mazliet pasīvāk, mazliet kaut kur pietaupot sevi, un pārgauja noteikti tas izdevās. Ļoti labi gan ar ātriem vārtiem, gan atgriezties atpakaļ rezultātā. Un, protams, arī otrajā trešdaļā sākumā varējām paši realizēt tur vairākas izgājienas pret pārcergu, tur 2-1, 1-0 pat, bet neiemetām. Un otrā pusē mēs dabojām to pašu atpakaļ. Jā. Tā kā, nu, par trešo trešdaļu, protams, tā ir vairāk jau tāda rakstura spēle, un kas ir aizvadīts, teiksim, tajās pirmajās divās trešdaļās, kas ir parādīts mazliet mājasdarbs tāds uz trešo trešdaļu, jā, un noteikti kaut kur arī tāda mazliet veiksmes deva, jā, jo arī, teiksim, pēdējie vārdi, ko iemetām, jā, protams, ar tādu cīņu un raksturu, jā, bet arī, teiksim, vārtrīks varbūt arī mazliet kļūdījās, un noteikti jāuzteic arī spēles gaitā mūsu vairākums un noteikti arī mazākums, jo tiešām pārgājai bija ļoti tādas dažas teicams iespējas, kur vairāk. Nu, pat neaizgāja līdz vārtiem, varbūt tie metieni, bet aizsargos. Jā. Un es uzskatu arī nevienādos sastāvos tā spēle, lai gan mums bija tikai viens noraidījums, arī bija varbūt arī tas lūzumpunkts. Nu, tā varētu teikt, ka trešajā trešdaļā spēle izšķīra, var teikt, nianses tikai. Es domāju, ka protams, noteikti, ka tās bija nianses, noteikti arī iespējams kāda fiziskā sagatavotība, jā, jo, kā jau arī Ingurs minēja, jā, nu, tā otrās trešdaļas sākums tiešām bija, nu, kad likās, kad vienu brīdi, kad Pārgaujas spēlētāji ir 6 spēlētāji laukumā un visur, kur skaties, viņiem ir 2-1 situācijas un
grūti ir tik līdz, varbūt, protams, mēs kaut kur arī noteikti psiholoģiski mazliet nosēdāmies, mazliet zamāk un netikām līdz, bet jā, nu, iespējams tas arī bija, kad Pārgaujai tie spēki varbūt uz pašām beigām arī pietrūka. Tu droši vien kā treneris gaidīji, kad Pārgauja otrajā trešdaļā iznāks visam savādāk, bet nu, laikam līdz galam tā neizpratāt, ka būs tik nopietni. Jā, ne, nu, nevis neizpratām, es domāju, nu, tas vienmēr ir psiholoģiski, ka tev rezultāts ir mīnusā, tu dzenies pakaļ un vienmēr tā enerģija ir daudz lielāka, ja, un esot tādā nu, mazliet drošākā vadībā, tu mazliet vienmēr nosēdies un kaut kur ir tas taupīšanas mazliet režīms un līdz ar to tas pilnībā arī attaisnojās un tā arī notika. Ja. Bet nu, tiešām prieks par trījiem punktiem, prieks par noslēgto gadu tādā veidā un noteikti arī diezgan liela pateicība šodienas tiesnešiem, kur ļauj spēlēt pietiekam aktīvu un pietiekamu tādu baudām floorball priekš spēlētājiem. Un tā kā tiesneši arī šajā spēlē bija pietiekam augstā līmenī. Abiem treneriem jautājums neliels pārtraukums vai... Komandas izpaliek bez treniņiem vai tomēr turpinās aktīvs treniņu darbs šajās nelielajās brīvdienās, lai jauno gadu sāk jau kaut kā? Mēs noteikti ņemsim mazu pauzīti, bet tas ir no koptreniņiem līdz jaunā gada, jaunam gadam un būs individuāla treniņa, individuālas programmas, kas jāizdara un kur jānosūta atskaits mūsu kopā programmā. Mēs to pārliecinātos, ka mēs daram arī mājas darbu un atsāksim tādus koptreniņus ar jauno gadu. Tāds Liepājniekiem plāns arī? Jā, nu, ļoti līdzīgi arī tam, protams. Tas ir laiks noteikti ģimenēm un mazliet atpūtai un noteikti nebūs mums tāds režīms, kā mēs esam strādājuši līdz šim. Arī līdz jaunam gadam praktiski mēs saglabājam dažus treniņus, koptreniņus un tāpat arī individuāli džeki pastrādās, jā, bet nu, noteikti šajā laikā ir diezgan grūti viņus izraut uz treņiem, ka nu, tomēr tu esi kaut kopā ar ģimeni, un tā ģimene ar tomēr ir pelnījusi pabūt ar tiem spēlētājiem kopā savām otrām pusītēm, tētiem mamām, un es domāju, ka atliks mums arī laiks arī pēc tam bišķim, kā saka, pielikt klāt kādu treniņu un acis to visu apakaļ. Tā kā es domāju, tagad ir laiks mazliet atpūtai svētkiem un ģimenei.